Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji, jāteic labdien no Vašingtonas. Nudien, tas ir jūtams, un šīs bažas mēs jūtām šodien esot vēlēšana iecirkņos, īpirms pēc tam, kad tie bija vērušies vaļā, cilvēki nāk ar šo ļoti svarīgās dienas izjūtu. Nu, var teikt, ka šodien tiešām Amerikas Savienotajām valstīm ir gan svētku, gan arī tāda smaga darba diena. Jo cilvēki nāk ļoti apņēmīgi tieši šodien ar ļoti skaidru sajūtu, sapratni par to, ko viņi vēlas redzēt Baltajā namā, ēkā, kas mums ir aiz muguras, bet, diemžēl, mīļie skatītāji, mēs to nevaram jūs parādīt pilnā krāšņumā, jo šeit viss ir nožogots un iekšā notiek pamatīgi celtniecības darbi, gatavojoties jau prezidenta inaugurācijas ceremonijai, kas būs vēl tikai janvārī. Bet katrā ziņā cilvēki šo dienu uztver arī kā tādu pārbaudi Amerikas sabiedrībai proti, vai izturēs šo sašķeltības pārbaudi, un tas ir tas, ko mēs dzirdējām daudzu cilvēku viedokļu šodien. Un kopā paskatīsimies, ko tad šodien balsošanas iecirkņos mums sacīja vēlētāji šeit Vašingtonā. I'm more excited. I think I'm really hopeful. Es vairāk esmu patīkami satraukts un cerīgs par iznākumu. Šis būs faktiski referendums par to, kādai būtu jābūt amerikāņu sabiedrībai. I think there's a lot of joy in this country. It is kind of emotional as well. Piedodiet, šis ir arī savā ziņā emocionāls process, jo ļoti daudz ir uz spēles. Definitely nervous. Es esmu uztraucies, jo starpības starp abiem kandidātiem ir ļoti maza. Bet nu, redzēsim. Ceru, ka viss drīz būs galā un varēsim atkal iet uz priekšu. Es gribētu tādu Ameriku, kur sievietei ir noteikšana pār savu ķermeni, kur ir demokrātija, kur cilvēki balso brīvi, kur var atļauties medicīnu un pārtiku. Tas man ļoti rūp. Mums vajag prezidentu, kurš koncentrētos uz ekonomiku. Tagad tā nav. Ik reiz, kad ejam uz pārtikas veikalu, redzam, ka cenas arvien aug. Benzīntankos tas pats. Bet mēs esam atkarīgi no algām un pensijām, un ja tās ir mazas un nepieaug un inflācija turpina kāpt, tad mēs atpaliksim no pārējās pasaules. Nejūtos tā, ka pēdējā laikā būtu ļoti sadzirdēta. It kā man vajadzētu balsot par Kamalu Harrisu, taču es gribētu, lai mani vairāk ņemtu vērā progresīvā puse. Jā, sašķeltība ir viena no lielākajām šo vēlēšanu problēmām, to nu pat dzirdējām arī sacītajā, bet ASV izlūkdienestī brīdina, ka Krievi izmantos šo faktoru un veiks provokācijas, kas par to šobrīd ir vairāk zināms. Jā, tiešām, Laura, ASV izlūkdienesti ir brīdinājuši un īpaši par šiem septiņiem svārstīgajiem štatiem, kuros atbalsts republikāņiem un demokrātiem ir ļoti, ļoti līdzīgs un kur šī spriedze pat tiešām ir ļoti liela un brīdina, ka tur varētu būt provokācijas balsošanas iecirkņos, arī vērsta vardarbība pret vēlēšanu iecirkņu darbiniekiem, ka tur varētu būt arī ļoti daudz tātad viltu ziņu sociālajos medijos, ka ir balsots par labu un krāptas balsis par labu tieši Kamalai Harrisai. Jā, drošības dienesti brīdina, sakot, ka Krievija visādos veidos centīsies iejaukties arī šajā vēlēšanu procesā un ir zināms, ka balsošanas iecirkņus tāpēc arī pamatīgi apsargā, piemēram, Arizonā bruņoti vīri apsargā balsošanas iecirkņus un ir tiešām ļoti liela pievērsta uzmanība tam, lai tiktu novērsts šādas provokācijas, kolēģi? Jā, un pieminēja drošību, kaut kādā mērā tas žogs, kas redzams tev aiz muguras, ir ļoti simbolisks, vai līdz šim jau ir bijušas kādas ziņas par nemieriem un nekārtībām. Šobrīd, nu, diena ir jau kādas stundas notiek, protams, balsošanas process, bet, nu, pagaidām par laimi nav ziņu, ka būtu kāda liela nemieri vai kādas milzīgas provokācijas, bet, protams, vēlēšanas turpināsies līdz vakaram un iespējams, ka tad jau būs arī cita informācija, bet patiešām šis žogs man aiz muguras un es atceros arī vēlēšanas pirms 4 gadiem, kad šādi žogi, ja nemaldos, sāk parādīties pirmo reizi un šis sašķeltības faktors un šis tiešām drošības draudu faktors, nu, šajā laikā ASV ir ļoti jūtams, kolēģi. Jā, Inu, un visbeidzot jautājums, uz kuru atbildi noteikti interesē pilnīgi visus. Vai zināms, kad varētu būt skaidrs balsošanas rezultāts?
Jā, Laura, no dienu to jā, mēs ļoti, ļoti, ļoti gaidīsim, bet uzreiz man jāteic tā, ka ir kā ļoti interesanta lieta, kas ir raksturīga šeit Amerikas Savienotajās valstīs, ka mazajos ciemos ļauj balsot nedaudz ātrāk un agrāk par pārējo valsti. Un, piemēram, ir Dixville Notches ciemats, kurā ir ļoti maz iedzīvotāji, kuriem ļauj balsot jau pēc pusnakts, un tur jau ir noticis balsojums, tur ir zināms rezultāts, un ir seši cilvēki nobalsojuši, trīs balsis Harrisai, trīs Trumpam. Un tas ļoti raksturo arī šo situāciju visās ASV kopumā, kad ir arī ļoti tuvs šis rezultāts, bet pārējā ASV mēs zināsim aptuveni jau kaut kādu nojautu ap 6, 7, 8 šeit vakarā, kas liekasies balsošanas iecirkņa lielākajos statošajos svārstīgajos, un ir arī prognozes, ka tādu tiešām jau pamatot informāciju par rezultātu varēsim uzzināt tikai pēc vairākām dienām, jo tieši tādēļ, ka ir ļoti tūši šis rezultāts, ka ir nav zināms neviens kandidāts, kurš būtu tā ļoti, ļoti izvirzījies priekšgalā, un arī ir bijis ļoti aktīvs iepriekš balsošanas process, un arī šīs balss ir jāsaskaita. Amerikas Savienotās valsts ir ļoti attīstīts, bet vēlēšana procesa šies ir ārkārtīgi sarežģīts, tā kā mums būs ļoti, ļoti pacietīgi jāgaida.